Izstāde Izglītība un karjera Rēzeknē tiek rīkota jau 6. Gadu un sniedz iespēju reģiona skolu audzēkņiem izzināt izglītības iestāžu piedāvājumu, nemērojot tālo ceļu līdz Rīgai. Katru gadu kopš izstādes pirmsākumiem tajā aktīvi sevi prezentē Rēzeknes tehnoloģiju akadēmija. Tā ir viena no vadošajām augstākās izglītības iestādēm Latgalē, un tās pārstāvju novērojuši, ka jaunieši arvien biežāk novērtē reģiona sniegtās iespējas. Jāsaka, ka uz Rīgas izstādēm reģionu jaunieši brauc arvien mazāk un mazāk. Tas ir salīdzinoši dārgas izmaksas, lai aizbrauktu. Tādējādi mēs akadēmijā uzskatām, ka šādas izstādes ir ārkārtīgi svarīgas un nozīmīgas, jo mūsu uzdevums ir būt tuvāk jaunietim, sniegt pēc iespējas precīzāku informāciju, sniegt to informāciju, kas viņam var būt noderīga nākotnes karjeras izvēles iespējām. Šogad izstādē pirmo reizi piedalījās Latvijas Universitātes Paula Stradiņa medicīnas koledža. Pirms dažiem gadiem arī Rēzeknē atvērta tās filiāle, kurā vidēji studē 200 topošo ārsta palīgu, māsiņu un ārstniecisko masāžu speciālistu. Koledžas pārstāvji atzīst, ka tādējādi tiek pausts atbalsts reģionu studentiem izglītoties tuvāk savām mājām. Jo tā mēs tuvāk nonākam saviem studentiem, jo, kā saka, es pilnībā piekrītu, ka studentiem ir jāatrod iespēja dot tuvāk mācības savai dzīvesvietai. Un to mēs arī piedāvājam speciālistiem ir jābūt arī Latgales reģionā. Sadarbībā ar Austrumlatvijas radošo pakalpojumu centru Ziemurs galvenie izstādes organizatori ir Rēzeknes uzņēmēju biedrība. Reģiona uzņēmējiem ir cieša sadarbība ar vietējām izglītības iestādēm par prakses vietu sniegšanu studentiem attiecīgajās nozarēs. Tas ir būtisks atbalsts topošiem speciālistiem, jo paver pētniecības iespējas izvēlētajā uzņēmumā, kā arī plašākas darba iespējas. Prakses iespējas jauniešiem, tātad mēs apmaināmies ar informāciju, kuros uzņēmumos un kādās specialitātēs ir pieejamas prakses vietas, un attiecīgi augstskola mūs informē par to, kādu specialitāšu un studiju programmu studentiem šīs prakses ir nepieciešamas. Protams, arī jauniešiem tā ir iespēja izstrādāt zinātnisku pētnieciskos darbus vai studiju darbus, arī bakalaura un maģistra darbus, kādā no tēmām, kas ir aktuāla uzņēmumiem. Katru gadu izstādi apmeklē vairāk nekā 100 skolēni, kuri uzsver, ka komunicējot klātienē ar studentiem un skolu darbiniekiem, var uzzināt daudz interesantāku informāciju nekā sociālajos tīklos. Man interesē medicīnas koledža, tieši mazinība un Rēzeknes tehnoloģiju akadēmija, uz kuru iespējams es arī domāju stāties. Viņa vairāk pastāstīja par brīvo laiku pēc studijām, tieši izglītības pulciņi, piemēram, koris, volejbola treniņi. Tas viss ir ļoti interesanti un es domāju, ka tas priekš jauniešiem ir ļoti jauki un forši. Man personīgi vairāk patika Rēzeknes tehnikumā par tās priekšrasums. Tas, ko es noteikti šodien uzzināju, ir tas, ka ir ļoti daudz iespēju, tikai viņas ir jāizmanto. Izstāde Izglītība un karjera Latgales reģionā notiek ik pavasari, un šogad jaunieši te varēja iepazīties ar vairāk nekā 12 izglītības iestāžu sniegtajām prezentācijām no visas Latvijas, tostarp arī Nacionālo bruņoto spēku rekrutēšanas pārstāvjiem.